Sveiki, cilvēki! Mani sauc Andris Siekurs. Nesen sāku pētīt Satversmi un Satversmes tiesu, lai noskaidrotu, vai jau ir kaut kādi cilvēki, kuri rūpējas par Satversmi, kuri aizstāv šos punktus, izmantojot šo legālo rīku. Un ja tā, tad es varētu viņiem sadarboties. Es varētu viņus atbalstīt dažādos veidos. Un man par pārsteigumu satrada tiešām, ka ir divi iesniegumi. Un par ko tie ir? Par to, ka COVID-19 sakarā izsludināta ārkārtas situācija un ierobežojumi saistībā ar to ir pretlikumīgi, jo tie pārkāp Satversmi. Un es saskaujos, nu jā, tas ir tieši tas, ko es domāju. Un tad tev man jāsinās cilvēkiem, kas tu izveidojuši, varbūt mēs varam kaut ko sadarboties. Pastāsti, kas tie ir? Tad, pirmā kompānija ir OptiBet, azarspēļu iestāde. Un otrā ir Admiraja klubs, kas arī ir azarspēļu kompānija. Tad, divām azarspēļu kompānijām ārkārtas situācija traucēja, tāpēc viņi sāka cīnīties par Satversmes atjaunošanu. Kā jums patīk? Nolūk. Un jautājums jums. Vai tiešām mēs atstāsim cīņu par Satversmes neiznīcināšanu azarspēļu kompānijām? Vai tomēr to darīsim mēs? Es domāju, ka laiks to darīt mums, jo mums ir šie rīki, ko mums ir sagatavojuši mūsu vecvestāvi, lai gadījumā, ja mūsu brīvība tiek apdraudēta, mēs varam izmantot šos rīkus, lai šo brīvību saglabātu. Un ir obligāti tos jāizmanto. Un par ko mēs varam iesūdzēt Satversmes tiesā? Numur viens ir 5G. Tā ir tehnoloģija, kas nav testēta. Attiecīgi, nav pētījuma, kur parādīt, ka tā būtu droši cilvēkam. Un tajā pašā laikā es varu iedot kaudz ar pētījumiem, kur ir parādīts, ka šis elektromagnētiskais starojums nodara negatīvas sekas cilvēkam un arī dzīvniekiem un arī dabai. Un tajā pašā laikā es Latvijas zinātnieku, Latvijas šo universitātes pētnieku tā kā dabūju uz interviju. Un viņš bija izmērījis 5G bāzes staciju un pateica, ka 20 reizes tā pārsniedz atļautos lielumus. Un es šī informācija aizdevu veselības inspekcijai. Ar cerību, ka nu, labi, tagad viņi mūs sargās, un tagad šī lieta tiks atrisināta. Un vienīgais cilvēks Latvijā, Normunds Kadīts, uz kura pleciem balstās visa mūsu drošība. Atiecīgi, tas ir vienīgais cilvēks, kura pienākums ir izvērtēt šos riskus un atrisināt, ja gadījumā kaut kas tiek pārsniegts, ja gadījumā kaut kas neiet kopā. Neiet kopā tā ziņā, kad ja trūkst pierādījumu, ka tas ir pietiekami droši. Un kā izrādās, Normunds Kadīts, uzzinot, ka universitātes zinātnieks izmērīs 20 reizes lielāko starojumu, viņš aizsūta vēstuli, Tele2, un sakot, lai viņi iesniedz savus mērījumus. Tele2 neatbildi. Pēc kāda laika viņš pēc dažiem pāris mēnešiem aizsūta vēl vienu vēstuli. Arī to neatbildi. Un beigās viņa attieksme ir, ko mēs varam darīt? Man uz vēstuli neatbildi. Nu, lūk, un jautājums jums. Vai jums liekas, ka par vidi valdība gādā? Jo Satversmes 115. Punkts nosaka, ka cilvēkam ir tiesības dzīvot drošā vidē un saņemt pilnu informāciju par jebkādiem riskiem, kas šajā vidē varētu atrasties, un gadījumai tie riski ir, lai nu, ir valsts pienākums ir šo situāciju uzlabot. Nu, lūk, un nākamais, protams, ir vārdu brīvība. Tas, ko mēs redzam Facebook, tas, ko dara faktu pārbaudītāji un informācijas cenzētāji. Tad cenzūra Latvijā ir aizliegta. Un tomēr viedoklis, kas neskrīt ar valdības viedokli, tiek cenzēts. Un patsībā pat centieni ierobežot cilvēka brīvo vārdu brīvību ir sodāma rīcība. Un, protams, teiksim, kaut kādas mūsu amatpersonas runā par to, ka tās ir viltu ziņas, un Satversme neaizstāv tur viltu ziņas, viņa aizstāv vārdu brīvību. Pa viltu ziņām tur nekas nesat minēts. Bet, nu, protams, neviens tā nav spējis nodefinēt atšķirības starp viedokli un viltu ziņu. Un tas nekur likumos nav rakstīts, tāpēc tas pamatojums pilnīgi bezjēdzīgs, kamēr viņi spēs kārtīgi nodefinēt šo atšķirību. Facebook un YouTube ir nodefinējuši, kas ir viltu ziņa. Viltu ziņa ir jebkas, kas neskrīta Pasaules veselības organizāciju. Latvieši vēl nav nodefinējuši, jo, nu, tas nav tik vienkārši.
Labi, un nākamais, kas ir, protams, maskas. Un, protams, tas, ka latvieši ir spiest valkāt maskas saskaņā ar ārkārtas situāciju, kurai, manuprāt, pēc tā, ko esmu izvērtējis un atradis informāciju pēc likumiem un noteikumiem, nebija pamata šāda ārkārtas situācija izsludināt. Nolūk. Tātad mums ir šie pamatojumi, mums ir šie tā kā pārkāpumi, kur mēs redzam tieši satversmes pārkāpumus. Un tā skaitā ir tas, ka Latvija LV, lai tu varētu tā kā uzsaisīt referendumu, te jau savās 155 tūkstoši parakstu, kas ir neiespējams skaitlis, daudz lielāks skaitlis nekā citās valstīs. Un tas nozīmē to, ka tas ir būtībā nesasniedzams skaitlis, kas nozīmē, ka, ka vara vairs nepieder tautai, kas atkal ir satversmes punkts. Nolūk. Tad, ko es piedāvāju darīt? Es piedāvāju apkopot šo informāciju, visu šo informāciju, kas nepieciešams, lai mēs satversmē šajos iesniegumus varētu taisīt, un tad to arī izdarīt. Un es īstenībā esmu tāds pārsteigts par to, ka līdz šim Latvijā joprojām tas nav izdarīts. Un arī es pats to neesmu izdarījis, un kāpēc to neesmu izdarījis, jo numur viens man trūkst informācijas, kā to izdarīt. Man ir iespējas, ka tas paņems tā kā daudz rūpīgu darbu ar formām, ar visu šo te, un šīs prasmes man nav. Treškārts paņems laiku, ceturkārts paņems, nu, paņems kaut kāds finansējumu varat arī. Un tad tie bija tiemas, kas man no tā atturēja visu, un es domāju, ka tas atturēja daudz citus. Bet tur tā lieta, ka šī ir mūsu kopējā tēma, un šī ir lieta, kas mums katram ir svarīga. Un es piedāvāju veidu, kā to atrisināt. Numur viens, ja tev ir informācija par satversmes tiesu, ja tev ir pieredze, to tev vēl labāk, tu piezvani man, 2888184, pacelšu klausuli, teikšu halo, un tu man sāks stāstīt. Čau, Andri! Satversmes tiesā ir tā un tā un tā un tā un tā. Un es sāku, atzik, forši, paldies tev. Tas ļoti vienkārši. Tad es labāk atbildu uz telefonu zvaniem nekā uz ziņām, jo man nepatīk gar rakstīt uz datoru tādā veidā. Nākamais ir tas, ka ja mēs saprotam, kas tieši nepieciešams, mēs numur viens varam vainu nu, atrast kādu brīvprātīgo juristu, kurš ir gatavs šo visu sagatavot, vai kādu cilvēku, kuram ir šīs zināšanas, vai arī, nu, ja nekas cits nesanāks, mums vienkārši vadēs samesties, lai mēs varam nolgot spēcīgu juristu, kurš šīs mūsu tiesības var aizstāvēt. Un arī, ja kaut kādu izdomu, tur ir kaut kāds nodevs jāmaksā, mēs varam vienkārši samesties. Nu, man ir gaismas tīmeklis biedrība, mēs tur var noformēt šito nu, ziedojumu tur situāciju, kad mēs konkrēti naudu gribam savākt, lai izpildīšu šos konkrētos mērķus un visu, un to arī izdarīsim. Tā kā tas nav tik sarežģīti. Reāli, mēs neizmantojam šo rīku, jo mēs esam pārāk sašķelti, bet reāli mūsu ir tik daudz skaismas tīmekli un vien ir 13 tūkstoši sekotāju. Un tas ir fantastisks skaitlis, un paldies jums, mīļie cilvēki, ka jūs mani tā atbalstat. Bet mēs kopā to visu varam izdarīt. Un mums tas ir jāizdara. Mums ir pēdējais brīdis, lai mēs sāktu izmantot pa 100% visus rīkus, lai kas var noturēt un atgriezt šo spēku cilvēkiem un latviešiem. Un, manuprāt, tas ir, teiksim tā, tas ir ārkārtīgi, nu, pat muļķīgi, kur latvieši ir aizgājuši, ka viņi jūtas bezspēcīgi, ka viņi liekas, viņu privātās lietas ir daudz svarīgākas, un ka tik maz cilvēki iesaistās šajās valsts lietās. Un katram būtu tajā visā jāiesaistās. Katram cilvēkam. Un šādā veidā mēs uztaisot šo pirmo lietu, kas ir satversmes tiesa un satversmes tiesas iesniegums, mēs uztaisam šo grupējumu, šo konceptu, ka šādā veidā tas var strādāt. Un tam mēs varēsim darīt ar tā pārējās lietas. Mēs varēsim izmantot šo juridisko spēku, lai rūpētos par Latvijas tautu un rūpētos par cilvēkiem, jo mums ir valstī tāda lieta kā tiesības sargs. Bet viņš nedara šīs lietas. Un kāpēc? Es to labprāt uzzinātu, kāpēc viņš to nedara. Un Latvijā vajag iestādi, Latvijā vajag institūcija, kas patiesi rūpējas par Latvijas labklājību šādā veidā. Un iespējams, ka no tā, ko mēs tagad izveidosim, veidosies spēks, šāds juridisks spēks, kuram patiesais mērķis tiešām ir rūpēties par Latvijas valsti. Un tas ir vajadzīgs, jo šobrīd es neredzu tādu
Es esmu sazinies veselības inspekcijas gājis pie viņiem. Es redzu, ka viņi nerūpējas vismaz tādā veidā par Latvijas labklājību un Latvijas drošību. Veselības ministrija. Es redzu, ka viņi nezina vienkārši atbildes vienkāršiem jautājumiem. Katrs savās lietās iegrimis. Un viņiem nav šīs kopējās bildes, un viņi baidās pat runāt. Un mums vajag atjaunot šo spēku, mums vajag atjaunot šo kopības efektu, lai mēs spētu rūpēties paši par sevi tādā veidā. Jo ir tā kā, pietiek mums gaidīt, ka valdība par mums parūpēsies. Nu, tas vienkārši nenotiek. Mums jārūpējas par sevi pašiem. Un šis veids, kā to izdarīt. Paldies par klausīšanās. Līdz vēlākam.